Latvijas hokeja līga. Šodien piedāvā tiešai no Jelgavas ledus hales, kur pirmajā pusfināla sērijas spēlēs starp hokeja klubu Zemgalu un iznāmā tiks aizdīts mačs. Izvadās roķiem minēt ietiem vienpienos, tur jau Igorovs bija pēc rīpas. Ziemiņš, jūs arī pretinieka aizsardzības zonā. Aiz vārtiem ir kādu no saviem partneriem. Pagājiem roķis mēģina atbrīvoties. Pārstāvās Lišādam, labi iespējas Lišādam izdarīt mērķiniem, to arī žāri mērķinies vārtē! Haralds Lišāds, 14 minūtes, 14 sekundes vēl jāspēlē pirmajā trešdaļā, bet tieši šim spēlētājiem izdodas atklāt maču rezultātu un 1-0 pirmajā pusfināla sērijas mačā. Sams rodas ar ripu, bijis nav situāciju vārtu priekšā, vēl viens mēties uz vārtiem. Kopīgiem spēkiem Namo Rīga novēršo bīsmo epizodu, bet uzdrukums turpinās. Mazliet izmanto to galvenā tiesneša aizsaka bīsmo situāciju pielāstīt sargātiem vārtiem. Un šeit jau no pirmajām māsumiem šajā mačā neizvadās Ziemiņam iegūt ripu. Tagad jau Lavrovs. Atpēl tam bija jau uz priekšu bīsmo situāciju pie vīto sargātiem vārtiem. Pārspietu ripu Berhards dodās uz vārtiem. To pusi mēģinā izdarīt mētienu, un arī patraucēja viņam. Zināmo spēlētāju Krūmiņš, labi iespēja Krūmiņam mētienu uz vārtiem bīsam situāciju, arī pieprojām nav piespēc cīņu turpinās. Uz Bernhardam iegūt ripu vēl vienu lausu nūri, šoreiz jau Kirillam tam bijam, bet neizdodās Kirillam tam bijam iegūt nūri mētienu uz vārtiem, un Rudolfs Lāziņš glāb savu komandu. Karaši, kurmais pie ripas. Uz komandas. Mētiens uz vārtiem! Vārti! Negaidīts mētiens Artur Karašs izpildījumā un 87. Numurs hokeja klubu Zemgales LU. Sāvā panāk 2-0. Rīpu saglabāts Gricīnskis. Ies no pretnieka aizsardzības zonā spēl Purmelu. Purmels paspiet ar Rīpu. Izdara mētienu uz Lāziņu sargātiem. Vēl viens mētiens vārti! Ričards Fobins arī pusnā sērijas pirmajā spēlē. Teiksim tā, lieku laiku netērē un jau panāk 3-0 savas komandas labā. Tad vēl jāspēlē 12 minūtes 33 sekundes. Gracīnskis dodas priekšmetējums vārtiem un Rudolfs Lāziņš. Labi iespēja Kristiņam. Rulers Kristiņa bija savu situāciju vārtē! Rainers Rulers gūs savas komandas 4. Vārtus un izskatās, ka Maisam gals ir vaļā. Grūdās pojās piespēlē, tagad jāgalnieki labi iespēja dodies priekšu roķis. Izlo pretinieka aizsardzības zonā, atspēlē apakaļ Ziemiņam. Vēl viena iespēja jāgalnieki un atkal Rudolfs Lāziņš glāb savu komandu. Viņiem iespēja veidot vienu no pēdējiem uzmēju kļūdās savā aizsardzības zonā. Mākslis tam bija jau izdara mētienu. Tagad jau roķis. Ātrumā izlo pretinieka aizsardzības zonā, labi izdarība jāgalnieki. Gats Gricīnskis izmanto šo momentu. Tagad nostājuši izskatās, kā vairākumu izspēlē. Bojats. Aktīvi darbojas pret Mīķelu Reiliku. Izvēlās Reilikam iegūt divas spēcīgas mētiņas. Reilika izpildījumā bija joprojām no piespējas. Un tagad jau Cīnskis. Pamainījušies ar vietām. Kristers Brauns vārtu vidū. Purmals. Jums izsauc izvārtie vārti! Neizaprātā šeit savā starpā gan Rudolfs Lāziņš, gan Dināmo aizsargu un hokeja klubs Zemgalu realizē skaidrs, ko vairākumu gūst 5. Vārtu šajā mačā. Cīnskis vinnēja iemtienu, Rīpas Lišāns pats arī izdara mētienu. Cīņa joprojām turpinās, Rīpa nav piespējis, vēl viens mēties uz vārtiem vārti! Pēters Purmels pēc pagrieziena gūst savus otros vārtus mačā un rezultāts kļūst 6-0, kad vēl jāspēlē 3 minūtes 14 sekundes. Ciprus. Šeit zona, varbūt fiksēta, bet zona netiek fiksēta. Tikmēr Gricīnskis ar Andersonu dodās uzbrukumā. Gricīnskis, visam situāciju vārti! Un arī skaits kā mazākumā Zemgales komandai izdodas gūt vārtus un pārējais Dinamo arī hokejistu kļūdas vārtu gūmos.
vismaz trīs gūtvārti šajā mačā pēc rūpjām. Vēl tā kļūda. Spēle galā 7-0. Un arī Kirils Abijās vēl līdz signāla beigām mēģina uztaisīt kāds asums, bet tās neko vairs neizsaka. Tiešām pārliecinošs rezultāts Hockey kluba Zemgales vēl izpildījumā.